Izrādās. Tur tu virsī. Droši vien, ka būtu fēni, ja mēs iepazītos, vai ne? Tad visi. Jo mēs ar Inesi esam visi ir pazīstami ar mums un Inesi. Nē, visi nav. Mēs ar tevi esam pazīstami. Ar Inesi nē. Nu labi. Inesi ir mājas saimniece. Bet viņiem patika doma, bet viņiem nepatika doma, ka vajadzētu atbalstīt. un mēs sākām darīt tīri fiziski, krāsot sienas un tā tālāk. Un mums lika klāt labi cilvēki. Tas ir tas skaistais brīnums, ka mums lika klāt labi cilvēki. Vienkārši nāca uz gaismu. Tātad, ja mēs esam gaismu, tad jūs visi nācāt uz gaismu. Tā man patīk tas, ko Guna dara, līdz ar to es iesaistījos, un tad kaut kā caur viņu es arī sāku lasīt Baltvilku, un man liekas, ka tas ir... Jā, ar tām lietām un priekšmetiem ik pa laikam bija tā, ka mēs īsti trauki, ja ir, tad ir tik, cik mājās vajag, protams. Un tad Ina Balgalva, kas ir sociālās nodaļas vadītāja, šobrīd viņa ir kalnos, tāpēc viņš šeit nav, viņa saka, bet jums zilītēm vajag jaunus traukus. Nu, tas ir mulsinoši vienmēr. Bet mēs izsludinājām un tiešām savācās nauda. Mums pietika nopirkt katlu komplektu, pannas un tos nažus. Atkal ir kāds raudīts mazs stūrīts un tāds jauks cilvēks, ko es esmu iepazinis, jo es man bija pilnīgi nezināju, ka neturpināšu puses, ka šeit ir tāda vieta. Rakstnieki, tāda rakstība, radot darbs, un man tas atkal ir tāds atklājums. Un man ir milzīgs prieks, ka... Pašām nav par ko lielīt, es gribu pateikt par šo, ka pāris nedēļu laikā, nekā, tik uztaisīt. Tā kā man tas ir pirmkārt liels pagodinājums, un es arī tikai pamazām šeit dzīvojot, un arī šodien šeit jūs redzot, apjaušu, ko tas vispār nozīmē tieši šeit. Kā es jūtos šeit. Dzimšanas dienas vakarā viņš atbrauca, dāvanās jau nopircis dronu un nofilmēja mūsu māju. Pēdējos kadros vecā māja pavadīja. Es domāju, Dievs pasargi, ja vēl tas pēdējais kadrs, tad es negulēšu vēl bijis nakts. Te ir lieliski. Tad ievelk gaisu un sirsnīgi cilvēki, un es jūtu to atmosfēru, kāda ir. Tad es labprāt atgriežos. Paldies mājas saimniecēm, un es redzu, ka te viss notiek. Lauka gaisu, bet es tā neitais tā kā stāstīju par šo vietu, varbūt viņi te gribētu izmantot, bet šobrīd viņi audzina mazu meitiņu, un šobrīd viņai tam nav laika, bet varbūt ar laiku arī. Nē, tā nav, ka neko neesat darījuši. Jūs atvedāt traukus. Nu, tas ir tāds īdums, ko vispār nav vērts pievienot. Nu, labi, bet šodien vienu priekšmetu jūs vēl redzēsiet no tā visa. Nu, un tad man te deva tādu uzdevumu, kaut ko izrakt, kaut ko apvest un te kaut ko aprakt. Labi. Tā kā es gaidu norādes, kurā vietā man būs jākārpās, un tad es kaut ko atstāšu no sevis. Gladiolas, īrisi, kas tur nav, tas ir tās. Es arī viņus nepazinu un iepazinu, kad Ingrīda iestājās Putnu literātu apvienībā. Tāda šausmīga sirdsapziņas pārmetuma, es domāju, kā es tā varēju tieši tajā brīdī, kad cilvēks ir pilnīgi apjutis, es atvedu kastu ar stādiem. Pēc tam es domāju šausmas, bet es revanšēšos. Tūlītās varēs stādīt peonijas un tad es braucu. Nu jā, man te arī patīk, gan, ko mēs aprīlī tur ugunskurus kurinājām, tur tajā meditācijas vietā. Jā, un tad pēc ziemas tieši gribas iet dabā un izlocīt muskuļus, un tad ir tā iespēja. Man patīk arī šeit, un daudiem, un es tiešām domāju. Jā, bet es tā kā atceros Tukumu ar ļoti siltām atmiņām, kā mēs braucām ar autobusu, kurš apbrauca visas tās mazās vietiņas, tur Jaunsātos. Tad mēs braucām uz Tukumu un gājām no